Satiksmes ministra Tāļa Linkaita reģionālā vizīte Madonas novadā sākās ar Sauleskalna industriālās zonas būvniecības vietas apmeklējumu, kam sekoja tikšanās Madonas noda pašvaldībā, pēc tam diskusija Dzelzavas pamatskolā par Madonas noda pašvaldības platujoslas interneta izmantošanas pieredzi. Es daudz braukājot pa Latviju esmu dzirdējis no pašvaldību vadītājiem sūdzības par to, ka ir izveidots platujoslas interneta pievads, bet tieši viņš netiek izmantots, lūk, tāpēc, ka valsts nav pievilkusi pie kādas konkrētas mājas. Un šeit mēs redzam, ka Madonā tieši pašvaldība ir nākusi ar iniciatīvu, izveidojusi gan pēdējo jūdzi, gan bijusi iniciatora tam, lai nomātu šo te valsts pieslēgto infrastruktūru, un tas rezultējies ir tajā, ka faktiski visa pašvaldība ir noklāta ar optisko internetu, un tagad Covid apstākļos mēs redzam, ka to aktīvi izmanto gan iedzīvotāji, gan pašvaldību iestādes, un tas palīdz ikdienas darbā. Kā tikšanās laikā uzsvēra Edmunds Beļskis, platujoslas veiksmes stāstu atslēga meklējuma operatoru un pašvaldības kopīgā redzējumā par kvalitatīvu sakaru nozīmi novada attīstībā. Madonas novads ir top no tiem, kas ir izmantojis arī valsts atbalsta programmas vidējās jūdzes optiskā tīkla izvēršana lauku reģionos, tādējādi padarot arī šī projekta nozīmību un praktisko pielietojumu reģionos. Un noteikti var teikt lielu paldies novada vadībai par izpratni, ka internets skolā, bibliotēkā, iedzīvotājiem, kultūras namā ir ļoti nozīmīgs ikdienas jautājums katram. Tādējādi paverot gan izglītības kvalitāti, kultūras kvalitāti un arī iespēju savstarpēji sazināties, veicināt uzņēmēju darbību, faktiski nodrošināt dzīvību reģionos. Madonas novads šogad ieņem līdera pozīciju starp novadiem, iznomāto vidējās jūdzes optiskā tīkla kilometru ziņā. Šobrīd Madonas novadā platjoslas optisko tīklu izmanto 5 operatori, 2 nacionālie, 2 mobīlie, kā arī reģionālais operators. Mēs gadu gadiem esam nepārtraukti, prasījuši, čīkstējuši un lūguši, ka mums ir lēns internets, nāc viens operators, nāc otrs operators, trešais, un kā neiet, tā neiet. Un tagad mēs patiešām šajā attālinātajā, šajā krīzes periodā Madonas novada pašvaldība tik ātri noreaģēja uz šo problēmu un ievilka šo optisko kabeli, ka nu mēs tā kā esam zirgā un tagad mēs esam tiešām atviegloti savās darbībās, savās rīcībās, un skolotāji ir laimīgi, priecīgi vadīt modernas un labas stundas, izmantojot šos tehnoloģijas līdzekļus, izmantojot šīs iespējas. Nu, tas patiešām ir iegūms un tas patiešām ir ļoti liels devums skolas un izglītības attīstībā. Tas nebija viegli, tīpaši sākumā pirmie pieslēguma punkti to izveide. Pirmās nomas par lielo kabeli bija pietiekami dārgas, bet ar katru nākamo punktu pagastu, kas ir apgūts, paliek vieglāk un arī lētāk. Taču kausa ir Agres Lungevičs ieguvēju un iegūmas ir krietni lielāks nekā sākotnēji varētu šķist. Pirmkārt, jau ieguvējas ir visas pašvaldības iestādes skolas, pirmskolas pārvaldes, kas strādā caur mobiliem internetu sakariem, jo programmas to prasa un mācību vide to prasa. Bet otrkārt, tas ir milzīgs resurss iedzīvotājiem un sabiedrībai, jo ir ļoti daudz profesiju, kuras var darīt attālināti. Un tas var noturēt cilvēku laukos, ja viņam ir ātas internets, viņš strādā no mājām, dara savu darbu. Un šeit mēs varam runāt par to, ka iedzīvotāju skaits teritorijā paliek, varbūt kļūst ar vien lielāks, un tas ir resurss, milzīgs resurss, ko mēs varam izmantot, lai attīstītu teritoriju visā Latvijā kopumā un arī mūsu Madonas novadā. Vizītes laikā tika aktualizēts arī jautājums par tiltu un valsts ceļu tīkla rekonstrukcijas darbiem. Uz visām pusēm Madonai tiek remontēti gan reģionālie ceļi, gan atsevišķi vietējie ceļi. Mēs esam arī no šā gada atjaunojuši intensīvu satiksmi pa dzelzceļu. Madonieši katru dienu var izmantot vilcienu pārvadājumus. Un redzam pēc visiem statistikas rādītājiem, ka šis lēmums ir attaisnojies un vilciens Rīga-Madona kursēs arī turpmāk. Ļaudonas mūrnieka asfaltēšanas darbi tūlīt sāksies ap 90 km ceļu. Valsts ceļi būs sakārtojuši pēdējo 3 gadu laikā Madonas novadā. Par nākot runājot, ap 100 km plānojas to, ka 3 gadu laikā tajā skaitā P37 Gulbenes virziens, P30 Madona Cēsis savienot ar jaunu asfaltu līdz pat pašiem Madonai. Tāpat mēs arī gaidām jaunu autobusu operātoru, kas ir izkonkursēts uz Madonas rajonu. Šobrīd vēl notiek vērtēšana, kas būs jaunais pārvadātājs, jo skaidrs, ka Latvijā būs jauna pārvadājuma sistēma.
ar jauniem pārvadātājiem arī mūsu novadā. Un tas ir saistībā arī ar skolēnu maršrutu kustību un vispār, jo mēs gaidām šo operatoru, kuru runā. Un iedzīvotājiem būs par tiem pašiem tarifiem jauni autobusi vietējā satiksmē. Ministra uzmanība tika pievērsta arī pašvaldības šā gada budžeta lielajam kritumam un iespējām to kompensēt, plānojot nākamā gada budžetu. Tika pārunāts arī iespējas nodot mazos valsts grantētos ceļus pašvaldību pārziņā. Pat labam pašvaldības vienu ceļa kilometru saņem apmēram 800 eiro lielu finansējumu gadā, bet pārņemot valsts nozīmes mazos grantētos ceļus, tas varētu palielināties līdz 1500 eiro gadā. Līdztekus tam tika apmeklēta topošā industriālā zona Sauleskalnā. Par pietiekumu lielu finansējumu mēs veidojam teritoriju, kas būs vismaz trīs uzņēmējiem, vai no angāri, vai no laukums viņu jaunām rūpnīcām un ražotnēm. Tas kopumā radīs 50 jaunas darbvietas šajā teritorijā, un zīmīgi, ka tieši šobrīd tur garām ir jauns asfalts, tur ir jauns elektrības kabelis, ko pašvaldība ir nofinansējusi uzņēmējiem, tur pat ir dzelzceļš, nu tiešām tāds jauns industriāls punkts Sauleskalnā, kas jau tā ir industriāla teritorija, kļūs vēl daudz lielāka ar jaunām darbvietām, un mēs uzsvērām ministram, ka tas ir tiešām reāls veids, kā valsts un pašvaldība kopumā var sildīt ekonomiku, attīstīt uzņēmējdarbību un attīstīt teritoriju. Un jaunajā plānošanas periodā Eiropas fondiem uzsvērām, ka šādas programmas pašvaldībām būtu vajadzīgas un mēs attīstīsim vēl citas teritorijas un iesim uz priekšu. Jāpiebilst, ka vizītes laikā tika apmeklēta arī Lazdonas pasta nodaļa, kas pateicoties vietējo uzņēmēju aktivitātei, ir viens no novada e-komercijas centrālajiem punktiem.